šodien gāja? Nu, orši, vienīgais es visu nočkarēju. Bet ir vienīgais tas, ka viņš smalcās. Jā. Bet jūs, bet jūs piedalīsieties arī pēc tam tālāk mēs visos posmēs? Jā, bet ja viņi tā nenokrātos, tad mēs tāpat būtu uzvarējuši. A jums tur būs jāizdomā jauna spēle vai ne kaut kāda? Jā. Jums jau ir padomā kaut kas, ko jūs varētu taisīt? Nē, mums klasē daudz ģēnī, kur var to izdomāt. Tā jūs uz ģēnijiem paļausieties? Nu, reāli jā. Nu, patīk. Tīpaši, ka bērni tā kā priecīgi šeit būt, jā, un viņi tiešām cīnās. Jā, stafetē, man ļoti patika šīs pasākums. Pats no savas bērnības arī atceries, ka es piedalījies dažādos komandas pasākumos. Vai tas tomēr arī dod kaut kādu? Es esmu tiešām ieguldījumu nākotnē šī te darbošanās komandā. Nē, nu jā, kad es biju maziņš, man arī bija visādi šajādi stafets ar klasēm, starp klasēm, ar basketbola komandu. Un, bet, nu, man liekas, ka tas viss ir vajadzīgs, lai viņi tā kā saliedējas kopā komandas darbs un tas ir viss patīkams pasākums. Tu kā talismans, tu būsi vēl visos pasākumos šitajos? Un bez manis Zvezdu čempionāts nenotiek! Un kā tev vispār ir katru gadu tās klases paliek aktīvākas? Šeit šogad būs vairāk nekā karsts pasākums. Kā šeit tu pats arī tāds kāds esi? Tad būs vēl klases klāt, vai ne? Jā, tad tagad jādīvās. Es biju uzrunājis, domāju, ka man bija jāprast, lai man pieliek medu vairāk pie tā kodu, ko viņi parastot. Mazi atbalstītāji, kā jums patīk Zvezdē čempionāti? Fantastic burži! Saldējums! Jūtējums! Un jums arī saldējums, Garš? Jā! Tas bija ļoti forši, mēs uzvarējām 5. klasi. A, jūs esat no 4. Uzvarējām! 5. klases mir! Tā neviens nesaka. Bet nu kā, vispār, skaus, jūs ilgi gatavojāt plakātiņus un vispār? Mums palika no viena cita pasākuma, mums bija viena cita, un tad mēs paņēmām. Jā, mēs uzvarējām arī tur! Pa kur laiku tu uzas uzaudzēji? Kamēr biju tur tikmēr. Ātri uzaudz.